Re, viss ēters ir te! Braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem ir labi, bet, protams, uz atsevišķiem mazākas nozīmes ceļiem, tāpat arī uz zemes ceļiem, tur braukšanas apstākļi varētu būt apgrūtinoši, jo dažas vietas joprojām saglabājas visai mitras un slapjas. Bet par laikapstākļiem, tad šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, šobrīd dūmaka, un gaisa temperatūras vārstās no mīnus 4 grādiem līdz plus 1 plus 2 grādiem. Zemākā gaisa temperatūra šobrīd Kurzemes rietumu piekrastē Pāvilostā mīnus 4 grādi. Dienas laikā mākoņu daudzums samazināsies, valsts austrumos gan to būs vairāk, tomēr nokrišņi nav gaidām, bet dienas gaitā starp mākoņiem uzspīdēs saule. Vēsāka diena ir gaidāma Kurzemes piekrastē, tāpat arī Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra līdz plus 5, plus 7 grādiem, bet citvietas saulītei spīdot gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 9, plus 12. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu, šobrīd nokrišņu nav, bet vēl joprojām pieturas visai dzestras, gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz piepilsētā mīnus 1, mīnus 2 grādiem, bet dienas laikā saulītei spīdot gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 10, plus 12 grādiem. Vakarpusē gan kļūs vēsāks, tad plus